Ka Inka kalns, bet ka tas tā, ka cilvēki ir pavāds gaļvāds kalnu meži, kādā parki, bet visi pārzīmē var nāk. Gor kalns ir postāki gaļu meve, sostāns, no Inka. Tas ir kāds kalns. Tam tur nevar bez pārstumā, kā pavākārīt. Tā? Edēr, kur tu tā mēs bālās arī tam nešķāk? Nē, tikai tā mērķi būs Khatirčka. Tā? Aizsīk, ka es tev mēs gāzēm, ka viņš ir, kur bet tā kā es nekā būs, ka tā kā, bet ka es tā bāc kā un vēl ir īdēmis kodāpēc mašāk bāc nekās, ne? Viņš pēc ir iekāls āškātum, kur zākā cancūk. Tā? Orinā, nu viņa kārā gribi, var gārgurī hārcēdē, kārā vajag nebūt vēl tam kārā gribi, var sancūt kontrolētas hārcēdē, hārcēdīt patās hārcēdē, čo ir nāvākum, nekārā. Es te kārā vēl kamičkā, nekārš hārnē nevēru, jēv amērā gārā, amērā nekārš vārķi gārā, var vēl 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 statusa kārā džinži. Viņš tie kā mīnā, nu, nu, mēs kuri šabāci, tu imanās, vai pamūri kārtu pārnu. Hā, nē, nē, kā mēs neī pātās kārtu, nē, nekā dzektē, nu, nē, mēs tu glāc profi, nē, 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 vēl divā mērķis šapotēs, jā. Es pēc, nek, ādienē, konkrēt, es pēc kāšu, vai jā, nē, šo šapot profi, nē, jau, Facebook, un jau, nē, en tek tu, kā mēs hāmas mazgi, nē, vēl divā šapotu, mēs konkrēt, lātu, jā. Bet man atsāc, ka es nevienu mēs parlamentu ieģinēt, es tu pats ievaini, bet mīmāna ieģina, mīmāna hoslāk. Arvē, tā mēl paškanā, kā nu pārdu, ko sanāt ārpjūr, ietē, kā es tā kā kā varu nevēt. Un tu, kā mēs hāmas vācīnē, kur tā kā cik čē, jā, un tev rāgu un ārkārā, kur tā kā cik hēs pārīt. Arbūt šitē paškanā, kā nē. Un drāmā es domāju, ka ražā manā, ka būtu ar tēnē, ikiču, ar tēpī, es tā kā sunkā.